Pirmā pieredze manā dabā. Nav pēdējā, to es sadaru. Vai jūs vēl atgrieztos manā dabā uz piedzīvojumiem? Jā. Protams, ka jā. Ir tāda ģenerācija alfa, kuri daži ir atkarīgi no telefoniem un daži nav, un viņiem točnai ir jāiziet uz šo pat dabu. Ļoti daudz bērnu sēž ierīcēs. Tev esot pirmā vispār nakts nometne. Jā, Kā tu jūties? labi. Kas tev šajā nometnē ir tāds, kas tev tā kā paticis, iekritis sirsniņā? Ka mums katru dienu ir ugunskurs. Jā. Jo katru rītu, kad tu atnāc, tu vari apsēsties un tur būs silti. Jā, ok. Kā jūs domājat, vai mūsdienās ir svarīgi bērnam doties pie dabas? Vai bērnam ir svarīgi pavadīt laiku ārpus viedierīcēm? Un vai ir svarīgi, kad mēs dabu apgūstam nevis tikai no grāmatām, bet mēs paši piedaloties piedzīvojumā apgūstam dabas maģiju? Ļoti patika tā upīte, pa kuru mēs gājām. Man ļoti patika pārgājieni. Pārgājieni mežā, pārgājieni upē. Kurš bija tev tas Meži. mežs Jā. patīk? Tev vispār mežs patīk, ja? Jā. Tad dabas meitenes. Jā. Brīnišķīgi. Un vēl? Opas 3 lietas, ko tu aizdīsi mājās un stāstīsi saviem vecākiem un draugiem, kurus tu ņemsi līdzi. Kad es sašķaidīju akmeni un uzzināju, ka tas ir granīts. Jā. Un vēl, kad es peldējos, un trešā lieta, ka mēs gājām pa upi ar 3 čaļiem, kuri bija mani draugi. Janka, un Olivers un es. Friends for life. Jā. Kā mazām jaukām meitenēm vajadzētu doties dabā caur piedzīvojumu. Jā. Jā, labi. Man arī liekas, ka jā. Jā. Sensības šaujot ar gaiseni. Ok, tas mums vēl priekšā. Šeit ir ļoti forši. Šeit var iet piedzīvojumos. Man nepatika baigt pa upi, jo tu tur teici, ka būs līdz potītei, bet nebija, bet tāpat bija jautri. Arī patika upe. Man patika tur kā augšā pa to vienu sienu, kur bija virves. Man patika tajā vienā dziļajā vietiņā, kur varēja peldēties un atļāva vienreiz sieniet. Un man patika tīpaši, kad mēs kritām iekšā Kritāt ūdenī? ūdenī. Okay. Kā jūs domājat, bērniem ir jāiet dabā? Bērniem ir jāsajūt mežs, ūdens, uguns, gaiss. Tas viss ir jāsajūt? Noteikti, tāpēc, ka bērni tagad mūsdienās par daudz spēlē datorspēles, videospēles un visu to. Jā, man ļoti patika, jo tā kā es neesmu redzējis nekādu nometni ar tā kā laivām un supiem. Tas viss forši, man liekas. O, nē? Jā. Tas ir brīnišķīgi. Tik man patīk tautas bumba, man patīk staigāt tā pili, un man patīk arī, kad meitenes varēja taisīt mums frizuras. Tad, kad jūs aizbrauksiet mājās un jums prasīs draugi, vecāki, radi, vai jūs viņiem ieteiktu doties uz manu dabu? Jā, jo man tā liekas, tā kā ir karsta vasaras dienas, te ir tieši tā augsts ūdens un var ielikt un arī peldēties. Pa upi jums gāja? Man gāja labi, tur bija daudz akmeņu, pēc tam tieši nopirka upes čībetes, lai man nestagriež štāju. Tāpēc man patika arī. Bija īstā vieta, kur izmantot uvešķības? Jā. Jā, forši. Man arī Atgriežamies pie vakardienas lielā Cēsvainas pils piedzīvojuma naktī. Pirmie iespaidi. Bija bišķi bailīgi, ka tās durvis pavērās, bet nākamās reizes es jau pieradu un man vairāk nebija bail. Tev jautājums. Ja jums prasītu jūsu draudzenes un draugi, brālēni un māsīcas, kāpēc būtu bērniem jābrauc uz mana daba nometni? Tāpēc, ka šeit ir ļoti jautri. Visādi pārgājieni. skolotāji ir jauki, tā var pavadīt labu laiku bez ekrāniem un darīt daudz lietas dabā. Nevis, pilsētā mēs esam pieraduši visi darīt mājā.
Uz asfalta. Pareizi. Jā. Bet te ar basām kājām pa zāli, Jā. pa zemi, sazemējamies, plunčājamies ūdenī. Jā. Peldēties jums patīk? Jā, ļoti. Man ļoti patīk peldēt. Jā. Tev ar telti, Roņi. Visi ir forši. Es dažreiz atstāju mazu šķirmiņu vaļā, lai pavēdins. Izstāstiet vecākiem, kāpēc ir jābrauc uz manu dabu. Un var tā kā dabā arī spēles atrast, nevis grow a garden un kaut ko tādu visu laiku istabā sēdēt. Cept sīsiņas nevis uz pannas, bet uz uguns, piemēram, un nevis gulēt uz gultas, bet teltīs, un arī tiešām neskatīt citas jautras spēles nekā no ekrāniem, kaut kādas grow garden vai Dresden Test vai kaut ko tādu. Jā. Patika peldēties un arī tur supa dēli. Viss bija forši par tur aktivitātēs. Vienkārši itin viss patika. Jā. Man patīk, kad ir baļļa, kad ir dabas ūdens, un man ļoti patīk ugunskurs un tā pils. Man vienkārši patika itin viss, īpaši pa to upiet. Tur Jā. ūdens bija tāds augsts un tieši bija karsts. Vienkārši patika upe. Vēl patika ļoti, kad mēs aizgājām naktī uz Tesvainas pili. Pilī, kad vadītājs Kaža ieslēdza Spirit Box, un tad arī dzirdēja, kā tur spoki runā. Mēs bijām Cesainas pilī pa nakti, vakardien visi nobijās laikam. Pirmo, otro un trešo nakti es dažreiz piecēlos tādai, ka es dzirdēju, ka stelbišķiņa prāts. Mazais krākulīti. Tas, ka ir ezers, kur peldēt, un arī tas, ka teltis. Es šausmīgi ieteiktu tādai, ka īpaši manam brālēnam, jo viņš laukos dzīvojas, bet tik un tā ieteiktu viņam vismaz šajā nometnē būt tādai, ka mēs guļam teltīs, mēs peldam, un tad vēl tur ar supiem. Un baļļa, kad šeit ir daudz, meistarklas, ka šeit var pats cept pīcu, un ka šeit ir kur peldēties. Man mamma parasti nekur neatļauj ar supu, šeit var praktiski katru dienu, ja vadītāji, ja nav pārāk traks vējš. Būtu svarīgi tā kā atrasties dabā, izzināt dabu caur piedzīvojumu. Jā, noteikti. Vienkārši man patīk daba, un man patīk dzīvnieki, daži kukaiņi. Vienkārši man patīk dabā būt. Teiktu ļoti, jo man tā kā tagad mēs ļoti daudz ir pilsētas un daudz mašīnas, un dabā būtu foršāk, jo tad tu vari izbaudīt laiku viens pats dažreiz, un daudz dzīvnieku, un tu vari atrast upes un papeldēties. Man liekas, tas ir ļoti forši. Man ļoti patīk tas, ka mēs ar māsu esam šajā nometnē kopā, un man ļoti patīk arī daba ļoti. Cik būs starp mašīnām, motoriem, meitenēm būt manā dabā arī, ja? Jā, bet ne pilsētā, jo pilsētā ļoti daudz dūmu un dabā nav nemaz. Dabas svaigais gaiss. Man ļoti patika Sinča, jo es viņu ļoti sadraudzējos. Kas ir Sinča? Pieaugusi sieviete, kur ir ļoti forša, draudzīga un jauka. Ugunskurs, peldēt, un arī ļoti šodien patīk baļļa. Un arī patīk, ka ir meistarklases daudz. Kāpēc ir jābrauc uz manu dabu? Vienā teikumā. Jo te tu arī uzzināt, kā tev var sāpēt kājas pēc pastaigām. Ļoti garām. Bet pareizi tas taču ir pārējoši. Jā. Ļoti jautri, daudz draugus ir iepazīt, un kādu dienu Daba, kukaiņi, dzīvnieki, un katru dienu var iet peldēties un ēdienas ir ļoti garšīgi. Šeit mēs pastāstīsim par Marinas kotletēm un atstāsim to nākamajiem. stāstīsim. Nē, ļoti garšoja. Vienkārši garšīgas un garšīgas tikpat kā omes kotletes. Kā omes kotletes? Kotletes ko ēdām? Perfektas. 11 no 10. 11 no 10 par Marinas kotletēm. Kāda ir recepte? Es gribu izstāstīt vecākiem, jo man garšo tikai 2 receptes. Ome un Marinas. Man vecāku receptes negaršo. Piedodiet vecāki. Marinas kotletes.
Viņš ir labāk. Man parasti negaršo, kad kotlētēs ar sīpolu, ko man parasti mamma liek iekšā. Sīpolu gabaliņus tur var just, bet man ļoti garšo šīs kotlētas. Tas tā kā sulīgas un ar daudz gaļu. Jā. Tur aizmugurē mājiņā cep pizzas bērni. Šeit daži bērni peldējas, daži šeit ir ļoti jautri. Vadītāji arī ir jauki, īpaši šautauts Laurai, Robertai, Enijai un arī puišiem. Puišiem ar šautauts tomēr. Jā, puišiem arī viņi jau vadīja, mūs pieskatīja, bet vakardienas Asvainas pilī mēs tur bijām naktī, viņi izīrēja visu pili. Tur ļoti bailīgi bija. Vai mēs ar jums tiksimies nākošgad? Jā, noteikti. Cerams. 100%. Jā! Ko jums vecāki var izstāstīt? Paskatieties, cik bērniem forši basas kājas, izlaisti vējā plīvojoši mati, smaidi sejās, kāds nobrāsts ceļgals vai pušamiņš uz kājas, bet mēs augam piedzīvojumā, mēs augam grūtībās un mēs ļoti lepojamies ar šīm dāmām. 1 līdz 10, cik jūs iedotu manī dabai? 10. Ok. 10 noteikti. Noteikti 10? Vairāk. Ja varētu iedot no 10, 12, dotu 12? 12. 12. 10,5. 10 plus 5? Jā. 15 dotu? Jā. Fantastika. Kā tu dotu? Es dotu 10. 10 bez plus 5, ja? Jā. Labi. No 1 līdz 10, cik jūs dodiet manī dabai šajā nedēļā? 9,7. 9,7. 9,7. 10. 4. Mana daba! Mana daba!